Re, viss ēters ir te! Kāds ir mākslas spēks? Tas jājautā māksliniecei Līgai Kalniņai, kas uzplaukst viņas gleznās, vēlāk atzimst arī dzīvē. 2017. Gadā mākslinieca Zeltā uzgleznoja ķemeru sanatoriju, bet 2019. Gadā pārgleznoja pašas fotogrāfiju ar ķirzdaciņas avotiņu. Tagad abi atjaunoti un mākslinieces lielformāta gleznās skatāmi klasiskās mākslas galerijā Antonija. Ir tā, ka es vēlos nodarboties ar pravietisko glezniecību, kad uzgleznot kaut ko, kā es to vēlos, un lai tas pēc tam arī notiktu. Es ticu labām domām, labiem darbiem, labiem vārdiem. Un kad mākslā ir spēks, un mākslā ir jauda, un māksla spēja to izdarīt. Galerijā Antonija no vakardienas kopumā aplūkojami 7 Līgas Kalniņas darbi, un Aurum ir mākslinieces otrā personāla izstāde. Bērnībā māksliniece gribējusi kļūt par arhitekti, tāpēc izstādē ir arī daudz no šīs mīlestības. Aurum tas ir mākslas tapšanā pavadītais laiks, un šāds laiks ir ļoti vērtīgs, jo viņš ietver telpas metafiziku un laika sociālo stāstu. Un manā gadījumā tā ir man dzimtā pilsēta Ķemeri. Un šajā pilsētā es esmu pavadījusi daudzus gadus un skatījusies gan uz balto kūģi, gan uz mīlestības saliņu, gan uz ķirzciņu savotiņu, un šie visi arhitektūras pieminekļi ir šajā izstādē skatāmi. Vienu no darbiem māksliniece uzgleznojusi Krimā apbedītajam vectēvam. Šajā gleznā es vēlos viņam tādu kā veltījumu uzdot, lai viņam ir miers viņa dvēselē, un tā kā skatīties uz to, kā uz kaut ko aizgājušu labu, un darba nosaukums ir ceļinieks, un kad šis ceļojums, kas mums katram kādreiz nāks priekšā, kad viņš ir ne tikai šoreiz manā mākslas darbā, bet viņš ir kaut kas plašāks, jo par to arī ir tā metafizika. Līgas Kalniņas darbi galerijā Antonija lūkojumi tieši vienu mēnesi, proti līdz 16. decembrim. Zane Brikmane, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.